Re, viss ēters ir te! Nav noslēpums, ka vairumam politiķu potenciālo patvēru meklētāju un bēgļu jautājums ir netīkam tēma un savā tieksmi pret bēgļu uzņemšanu Latvijā pērnā gada rudenī nodemonstrēja Saeima, samazinot bēgļu pabalstu gandrīz uz pusi. Tādējādi uzreiz pēc ierašanās Latvijā patvēru meklētāji nonāk muceniekos, kur viņiem tiek maksāta dienas nauda 2,15 € dienā. Par šo naudu paredzēts iegādāties pārtiku un ikdienā nepieciešamās preces. Iepriekš tika prognozēts, ka statusa izvērtēšana notiks aptuveni 3 mēnešus, tātad kopumā par muceniekos pavadīto laiku katrs patvēru meklētājs būs saņēmis nepilnus 200 €. Sākotnēji tika plānots, ka pēc statusa saņemšanas bēgļi gadu saņems 256 € mēnesī, bet pēc oktobrī pieņemtā lēmuma par pabalstu samazinājumu summa samazināta līdz 139 € mēnesī. Katram nākamajam ģimenes loceklim ieskaitot bērnus pienākas 97 € un šeit jūs tātad arī redzat kalkulācijas, kādas ir summas, ņemot vērā bērnu skaitu ģimenē. Tādējādi ģimene ar vienu bērnu mēnesī saņemtu kopumā 333 € jeb vidēji 111 € uz vienu cilvēku. Piemēram, ģimene ar diviem bērniem mēneša vidēji ienākumu būtu nepilni 108 € uz vienu cilvēku. Patvēru meklētājiem, kas saņēmuši alternatīvo statusu, nevis bēgļu status, šāda summa tiks maksāta 9 mēnešus. Un jāpiebilst, ka ar šādiem ienākumiem pēc 3 Latvijā nodzīvotiem mēnešiem bēgļi var pretendēt uz trūcīgā statusu, kā arī pēc deklarēšanās kādā pašvaldībā uz maznodrošinātā statusu. Katra pašvaldība saviem maznodrošinātājiem piedāvā citu veidu palīdzību, piemēram, atbalstu dzīvesvietas jautājumu risināšanā.